Labdien! Esmu pētījuma kompānijas TNS mārketinga vadītāja un ilgspējas indeksa sabiedrības sadaļas eksperte. Un ir liels prieks, ka šodien atbildīgi ideju tirgu mēs būsim kopā izglītības sadaļā un dzirdēsim 5 vērtīgus uzņēmuma pieredzes stāstus. 13% darba ņēmēji uzskata, ka viņa uzņēmuma primārais panākuma garants ir tieši profesionalitāte, zināšanas un pieredze. Un šie aspekti ir būtiski ne tikai no darbinieku viedokļa, bet arī attiecībā uz klientiem un sadarbības partneriem. Un tāpēc tiešām šodien izglītības sadaļā stāsti, kas iedvesmo uzņēmumu, kas dalās ar savu pieredzi, gan izaicinājumiem, gan kā šie izaicinājumi ir atrisināti. Un kā pirmo runātāju es pieteikšu Adrianu Kauliņu, jā, no Svedbanka korporatīvo attiecību vadītāju ar stāstu tiešām, kādi izaicinājumi ir bijuši Svedbanka attiecībā uz piegādātāju apmācībām. Lūdzu. Labdien, es esmu Adriana Kauliņa. Manā pārziņā ir bankas sabiedriskās iniciatīvas un arī ilgtspējas komunikācija. Un es patiešām ticu vērtībām, kas ir pamatā ilgtspējīgai uzņēmējdarbībai. Un manā izpratnē tas biznesā nozīmē ne tikai kādus mērķus sasniedzam, bet kādus ceļus mēs ejam, lai šos mērķus sasniegtu. Tad tomēr šodien es gribētu uzdrīkstēties izaicināt ilgtspējīgo un atbildīgo uzņēmumu komunu ar stāstu par to, ne tik daudz par to, ko mēs izdarījām, bet kādus ceļus mēs gājām un kādas kļūdas mēs pieļāvām un secinājumus izdarījām, jo nereti tas ceļš dod vairāk mācības nekā tas rezultāts. Un strādājot ar ilgtspējas jautājumiem, es esmu novērojis, ka ilgtspējā, jo īpaši ir tendence nedaudz uzpulēt situāciju, pasniegt faktus glaimojušā mērcē, salikt faktus kopā tā, lai izskatās glamūrīgi, gludi. Un mēs nedaudz paši sevi apkrāpjam, radot tādu paralēlo realitāti, kas ļauj mums patiesībā, kas traucē mums saprast, cik tālu mēs esam šajā sabiedrības transformācijas procesā un kas ir tie galvenie izaicinājumi, ar ko mums ir jāstrādā. Un nereti strādājam uz vairāk tādām marginālām lietām un daudz pūļu tajās ieguldam tā vietā, lai darītu būtiskākas lietas. Par to ir mans šodienas stāsts. Un šī ilustrācija, ko es esmu izvēlējusies savu stāstu attēlošanai, ir viens no festivāla lampu šī gada vizuāļiem. Un jūs jau redzējāt video no festivāla lampa par politiķu cepienu. Un tas savā ziņā pagājušajā gadā bija tāds ļoti sekmīgs pasākums un tāda jauna pieredze šajā roasting stāvkomēdijas žanrā, kas faktiski ir kaut kādā veidā jaunā ēra politiskajā kultūrā. Mēs ar politiķi māk par sevi pasmieties un mēs veidojam šīs te sabiedrības un politiķu tuvināšanu. Un man liekas, tā ir vienīgā reize, ko es esmu redzējusi, kad pilna zāle, nu, varbūt izņemot partijas kongresu, kad pilna zāle ceļās kājās uzgavulē un aplaudē 4 politiķiem. Un uz šīs brīnišķīgās notas pagājušo gadu beidzot festivāla lampu organizātori, mēs izlēmām, ka mēs varētu likt šo cepienu projektu bankā un vākt finansējumu šī te pasākuma norisē, ja jau tik daudz bija atbalstītāji un cilvēki bija sajūsmā, un lai savāktu gan naudas honorāriem, gan arī infrastruktūras nodrošināšanai. Un projekts bija milzīgi populārs, bija apmēram 1000 laiki un šēri, un tika savākt apmēram 200 eiro no 15 cilvēkiem, no kuriem 14 bija savējiem. Un tad arī tas ir tas stāsts, uz ko mūsdienās mēs esam meisteri, šīs te paralēlās realitātes konstruēšana, kur internets un sociālai tīkli mums to palīdz darīt. Atpakaļ pie ilgtspējas tēmas, mēs kā prasīgs
pircējs saviem piegādātājiem, bet mēs gribam būt arī atbildīgi un palīdzīgi. Un iepērkot pakalpojumus un preces bankā, mums tātad ir konkurss, un viens no konkursa sastāvdaļām ir atbildīga biznesa novērtējums, jeb mēs piegādātājiem lūdzam novērtēt savām biznesa dimensijas šajos ilgspējas griezumos, un mēs arī labi redzam, ka ne visur iet gludi, un tāpēc mēs gribējām nākt talkā un palīdzēt saviem piegādātājiem gūt izpratni par kādu no jomām. Un tas ideālais veids, kā mēs to bijām iedomājušies, mēs uzaicinājām savus 50 lielākos piegādātājus, izsūtot viņiem tiešus uzaicinājumus katrai kontaktpersonai. Mēs aicinājām viņus ieiet atbildīgi biznesa novērtējumu rīkā, kāds tika izstrādāts un palaists pagājušajā gadā ap šo pašu nedēļu, identificēt jomas, kas būtu viņiem vissvarīgākās ilgtspējas apmācības veikšanai, tad piemeklētu vispiemērotākos, trāpīgākos, prasmīgākos, dārgākos ekspertus, lai viņiem izstāsta vislabāk un kāpina šo viņu pratību šajā jomā. Un mēs visi varētu būt priecīgi un justies atbildīgi. Mēs uzrunājām 50 mūsu piegādātājus un ļaušu zālēji minēt, kāda bija atsaucība. Respektīvi, cik cilvēku no 50 uzrunātajiem veica šo atbildīgu biznesa novērtējumu. Varianti? 5, 10, 3. Viens bija šo novērtējumu veicis un otrs bija pusē salūzis un izstājies. Protams, mēs esam attiecību biznesā un komunikāciju biznesā, un nebarnu mēs esam pirmo gadu ar pīpu uz jumta, un tas, ko mēs būtu varējuši darīt, mēs, protams, varētu viņus visus individuāli apzvanīt, uzrunāt, lūgt, izpildīt šo novērtējumu. Bet tas, par ko mēs gribējām domāt, ir, cik patiesa ir šī vajadzība pēc tādām ilgtspējīguma apmācībām, jo mēs labi zinām, ka mums ir citas tēmas, ko mēs esam piedāvājuši mūsu klientiem un mūsu sadarbības partneriem, un tur vajag vienu uzsaukumu, un zāle ir pilna, piemēram, kā pārdot Facebookā. Un mēs domājam, iesim mēs šo izmēģinājumu ceļu un darīsim to nedaudz savādāk. Vispirms mēs izlēmām, ka mēs taisīsim apmācības par tēmu, kur mums pašiem ir interesanti. Un tā ir no vienas puses, un otras puses mēs gribējām paņemt nu, to visu vienkāršāko tēmu, kādā apmācīt vai par kādu runāt ilgtspējas kontekstā, noteikti izvairīties no tādiem sarežģītiem nosaukumiem, kura jēgu mēs visi saprotam ļoti dažādi. Un mēs izvēlējāmies runāt par vidi, par ietekmes uz vidi mazināšanu, biroja darbā, kas ir tieši tāda profilā uzņēmiem, kāda esam mēs paši. Mums bija lieliski runātāji. Mēs no tāda sākotnēji iecerētā klātienes semināru pārgājām uz tiešraidi un paši arī nopriecājāmies par tādu labo paralēlu, kas mums veidojās, jo tiešraidē mēs arī ietaupījām vides resursus un nevajadzēja apmeklētājiem braukt ar autobusiem, taksometriem un mašīnām uz mūsu ēku. Mēs samazinājām šo te CO2 nospiedumu, par ko esam lepni, un aicinājām ne tikai savus piegādātājus, bet arī visus interesentus, un mēs izsludinājām šo iespēju gan mūsu Facebookā, gan mūsu Twitterī, gan Business Networkā, kas mums ir speciāls sociālais tīkls uzņēmēju kopienai. Un šie tīkli ir diezgan jaudīgi, auditorijas tur ir lielas, un tad šis ir tas atsaucības līmenis, ko mēs ar šādu aicinājumu guvām. Tātad divi, kas patiešām arī bija piegādātāji, viņi bija klātienē noklausījuši šo semināru. Mēs pēc statistikas redzējām, ka 15 cilvēki bija tiešraidē klausījusies diezgan tā no sākta gala līdz beigām. Un 80 bija pieslēgušies fragmentāri. Es šo piegādātāju izglītošanas stāstu būtu varējuši stāstot tikai šo slaidu un parādot šo statistiku, un mēs būtu mērķi sasnieguši, un mēs izskatītos pēc
pareiza uzņēmuma, kas atbilstoši prasībām strādā ar piegādātājiem un izglītot tos, tad tomēr izejot šo ceļu, nepalika gandarījuma sajūta. Katru gadu mēs veicam apmēram 3 saviem piegādātājiem auditus. Un, ko tas nozīmē? Nu, šī ilgspējas audita nozīmē principā tādu padziļinātu dialogu, kur mēs satiekamies uz vietas ar uzņēmumiem viņu telpās, apskatām uzņēmumu, izrunājam viens pret vienu visas šīs te ilgspējas jomas. Un mans secinājums bija, ka būtu mēs labāk uztaisījuši 4. Auditu šogad, nevis uztaisījuši šīs ilgspējas apmācības, jo tad iespējams tas nospiedums un tā faktiskā ietekme šīs te sabiedrības un uzņēmumu kultūras mainīšanā iespējams būtu bijusi daudz lielākā un paliekošāka. Un te mēs atgriežamies pie realitātes, pie mākslīgās realitātes un pie stāstiem, kurus mēs stāstam, un pie secinājumiem, pie kuriem mēs labāk nonākam brīdī, kad mēs kļūdamies. Un priekš mums tas secinājums bija sekojoši, ka nenoliedzot izglītojošu pasākumu nozīmību, tādu kā piemēram ir šis, kas ir pulcējis patiesas interesentus, savu lomu un vietu mēs drīzāk saskatām sistēmiskas uzņēmumus būdams savā ikdienas darbā, realizējot šīs politikas attiecībā uz piegādātājiem, veidojot viens pret vienu dialogu ar piegādātājiem, strādājot ar saviem lielajiem kredītņēmējiem un ar viņiem izrunājot šīs te ilgspējas aspektus. Un kaut arī tas neizskatās tik skaists, košs stāsts, tad tomēr tā ir tā īstā pamatlieta, kur mēs apzināmies savas stiprās puses un kur mēs varam dot vislielāko ieguldījumu. Tā kā mēs darīsim tos, kas mums jādara, un lai citi dara atkal tās lietas, kas ir viņu stiprās puses. Paldies! Paldies, Adriāna! No auditorijas varbūt ir kādi jautājumi iespēja uzdot? Es atnesīšu šo mikrofonu. Kurš bija tas viens drosmīgais, kurš izpildīja to anketu? Tā bija viena no sabiedriskā attiecība aģentūrām. Skaidrs, paldies. Paldies, Agnes, varbūt ir vēl kādi jautājumi. Jūs nemēģinājāt noskaidrot, kāpēc tāda nevēlēšanās piedalīties? Es domāju, ka mēs diezgan labi sapratām iemeslus, jo īpaši mēs strādājam ar mazajiem uzņēmumiem, un kas ir lielākā daļa no mūsu piegādātājiem, viņu ikdienas dienas kārtībā ir aktuālas daudz citas lietas un līdz tik nematēriskām lietām kā ilgtspēja un tik sarežģītiem konceptiem, tā nav gluži viņu prioritāte un tas, ko viņi no mums sagaidītu. Paldies, varbūt ir vēl kāds jautājums? Ja jautājumi nav, tad... Ieradies jautājums. Es gribēju precizēt, tas secinājums tāds, ka jūs plānojat ilgtspējas jautājumus, šos visus aspektus, ievies savā ikdienas darbā, strādājot kredītiem, pakalpojumiem, tad vērtēt. Mēs jau to darām, mēs visus šos gadus jau to darām, tās ir mūsu tāds ikdieniskās. Jūs stāstīt, ja? Es saprotu tādā veidā. Viena lieta ir stāstīt par to, bet otra lieta ir, un par ko ir vairāk šis stāsts, ka netik daudz skatīties uz to, ko mēs darām, bet kā mēs darām, un skatīties uz to realitāti, kas ir šīm iniciatīvām apakšā, un kas ir tās tie patiesie izaicinājumi, ar ko mums ir jāsaskarās. Un kāds ir piegādātājiem jūs gadījumā ilgspējas izaicinājums lielākais? Es domāju, ka tās ir ļoti daudzas dimensijas, kur numur viens ir saprast, kas ar to vispār ir domāts, jo tajā brīdī, un tā ir sarežģītā valoda, un tie skaļie apgalvojumi, ļoti daudz uzņēmumi jau dara labas lietas,
tikai viņi to nesauc ilgtspējas vārdos un ilgtspējas termiņos un baidās attiecināt uz šīm jomām un kategorijām. Un es domāju, tā varbūt ir tāda, tas izaicinājums ir tā vienkāršošana. Labdien, Laura Berga, Latvijas daļais punkts. Man ir jautājums, mēs arī esam pakalpojumu sniedzējis un par auditiem. Vai ir bijuši tādi gadījumi, kad šo te auditu rezultātā jūs esat pārtraukuši līguma attiecības ar kādu no šiem uzņēmumiem, pie kuriem jūs griežaties? Nē, nē. Tas vienmēr ir bijis dialogs. Mēs esam identificējuši jomas, kur būtu šis te uzlabojums veicams, un uzņēmumi arī ir gada laikā kādu progresu parādījuši šajās jomās, bet neviens no tiem nav bijis tāds gadījums, kur būtu kādas kliedzošas lietas, kas liktu mums izbeigt sadarbību, vismaz pagaidām. Paldies, varbūt ir vēl kāds jautājums? Šajā brīdī laikam jautājumu nav, tad liels paldies Adriena par dalīšanos ar pieredzi. Un savukārt mēs pēc 7 minūšu pauzes tiksimies atkal un mums stāstu līdzdalīs, tātad būs RTU pieredze arī reāli izaicinājumi un kā tie ir izcināti. Pauzes laikā mudinu jūs arī izmantot šo novērtēšanas iespēju un pēc katras prezentācijas tātad balsot izteikt savu viedokli.